Šogad aprit apaļi 20 gadi kopš barikāžu laikiem. 13. janvāra vakarā Zaķisalā notika barikāžu atceres pasākums. To dienu notikumi skaidri parādīja mūsu tautas pārliecību un apņēmību nosargāt Latvijas neatkarību, ko jau iepriekš bija paudusi 4. maija neatkarības deklarācija. Kopš to dienu notikumiem ir pagājuši 20 gadi, kas ir ilgs laiks un ir izaugusi jauna paaudze. Tāpēc ir svarīgi, lai atmiņas par šo dienu notikumiem tiktu nodotas arī nākamajām paaudzēm, lai tās nepazustu un galvenais, lai nepazustu to dienu vienotības un patriotismu gars. Patreiz mūsu uzdevums ir mums pašiem atgūt vēlreiz šo ticību un pateikt, ka arī ikdienas cīņās mēs varam panākt, ka mēs spējam savu valsti pareizi un labi pārvaldīt, lai mums būtu ne tikai savu valsts, bet mums būtu arī ļoti laba sava valsts. Šīs janvāra dienas, laikam, vispār nav izdzēšamas no atmiņas. Tas bija ļoti satraucošs, ļoti tāds, no vienas puses dikti baili bija, no otras puses gribējās tomēr vairāk pa bailēm brīvību. Tāpēc mēs tad gājām, arī tagad katru reizi janvārī mēs nākam, atceramies, stāstam saviem jauniešiem un paldies Dievam, ka mēs tagad esam brīvi. Mēs priecājamies par to, mēs ceļam savu valsti. Mums būs labi, mēs ticam labi nākotnē. Man ir 12 gadi, es eju Jaunsargos un ar Jaunsargu grupu atbraucu šeieni. Man sajūta šeit ir foršas atcerēties par to dienu, kas notika. Beidzot uzzināju, kas īsti notika tajā dienā. Ir pagājis vēsturē tas laiks, kas bija vispār atvēlēts Latvijas pirmajai brīvvalstī. Un ja es salīdzinu, ko mēs esam sasnieguši no tā, ko es sapņoju, ka mēs esam varējām sasniegt, ja, tad tas nav daudz, un tāpat laikā ir ārkārtīgi daudz. Mēs nekad neatgriezīsimies vairs atpakaļ pie režīma, kurā bija iespējama noziegumi pret cilvēcību. Mums ir ļoti grūti, bet varbūt šis ir pirmais barikāžu atceres gads, kad es uz ielām jūtu to jaunatni, kas ir piedzimusi ar īstu spītību šeit kaut ko izmainīt, lai mēs varētu dzīvot tādu dzīvi, kurā mēs lepotos par savu valsti.